Par kādu apbalvojumu esat šeit? Esmu vīriešu otrās līgas labākais servētājs oktobrī. Un kāds bija šis servis? Viss sanāca? Viss sanāca, jā. Jāsaka, viss sanāca. Labi uzkrita, komanda teica, lai servēja droši, un to arī izdarīja, un, kā saka, arī bija rezultāts. Pirmo reizi esi apbalvošanā? Jā. Par ko tu esi apbalvošanā? Es esmu pirmās līgas labākas servētājs. Un kādas tavas sajūtas? Ļoti labas. Tiešām esmu priecīga par savu sniegumu. Šogad jūtu, ka noteikti esmu ļoti labi piestrādājusi par savām servēm, tāpēc laikam arī esmu labāka servētāja. Cik ilgi jau spēlēt volejbolu? Kopš skolas. Tātad patīk volejbols. Ļoti. Cik ilgi jau EVL-ā spēlēt? Nu, precīzi nepateikšu, bet nu, 6 gadi laikam ir. Par kādu apbalvojumu esat šeit? Par labāko uzbrucēju. Un kā gāja šajās uzbrukumā vietās? Nu, es domāju, ka ļoti labi, ja jūs esat labāko spēlētāju par uzbrukumu. Jā, vērot ciet un sit pa bumbu. Pirmā sezona šeit? Nē. Kur agrāk tikāt spēlējot? Kādreiz spēlēju BPS Trans komandā otrajā līgā un lokalā otrajā līgā. Kā jums gāja sezona? Ļoti labi. Trešā vieta. Kā komandā spēlēja šo sezonu? Nospēlējām labi. Varbūt nepietiekam, lai būtu pirmās, bet nu, tā jau pa visu vasaru vienkārši uzspēlējām. Un... Kāda tev šī sezona? Es teiktu, ka ļoti labi. Ļoti daudz emociju, daudz labu spēļu, arī daudz kļūdu. Tā kopumā ļoti forši. Ko tu vēl sagaidi? Spēlēt vēl daudz. Es sagaidu ļoti daudz uzvaras, pagaidām mums neiet tik labi, bet mēs noteikti cīnīsimies un noteikti daudz trenēsimies, lai sasniegtu labāko sasniegumu. Katru mēnesi būtu labākais bloķētājs? Mazāk zilumus uz ceļiem un vairāk uzvaras. Nu, vairāk tās uzvaras. Kā komandai iet šajā sezonā? Komandai pirmajā sabraukumā gāja ļoti labi, otrajā netik labi, višķi nedaudz ir jāpieliek. Bet es domāju, sezona vēl ieskriesies un viss, kā saka, būs savās vietās. Tieši ar tevu komandai pagaidām ļoti, ļoti labi. Es ceru arī, ka tā ies turpmā, kur arī nākamajās spēlēs. Ir kāds spilgtākais moments tā atmiņā palicis? Nu, grūti pateikt. Nu, es domāju, ka varētu būt spilgtākais tas, kad bija par divām komandām jāspēlē un visās reizēs bija 5-7 spēle. Jā. Un tad tas beigās ir nogurdinoši, un tad vēl bija pēdējās spēles. Blakus visi tiesneši jau ir aizgājuši prom bez mazvai gaida, kad mēs beigsim. Mēs tik bumbojam un bumbojam. Varbūt to visu, nu, tā vasaras atmosfēra, aizbrauc uzspēlēt, nē. Jā, iekšā, nē jau bīčā. Jauci pavadīt laiku, var cekot. Jā, nu visām satikties arī vasaras, kad nav pati sezona. Domājat vēl piedalīties? Gan jau, jā, ja būs tāda pati iespēja, tad noteikti. Kādas sajūtas atrodoties šeit? Sajūtas ļoti labas. Kas ir, ka jā, sezona nu pat sāksies un jau esmu ticis pie balvām un kā saka, vēl visu sezonu priekšā.